Kāpēc vajag baznīcu? Vai var bez tās tāda pārliecība cilvēkam, ka baznīca man nav vajadzīga? Pietiek ar to, ka es uzzinu, kas ir Dievs, es viņam pats ticēšu, tā kā es vēlos. Bieži var sastapt tādus kristiešus, kuri saka, man pietiek satikties ar Dievu kaut kur dabā, mežā, sarunāties privāti. Un baznīca ir tikai cilvēcisks veidojums, izdomājums, bet vai tā ir? Lai atbildētu uz šo jautājumu, protams, mēs zinām, ka viens no avotiem, ka mēs varam zināt, kas ir Dievs, ir svētie raksti. Un arī svētajos rakstos ir minēts tieši vārds baznīcā. Dievs, Jēzus Kristus, izveidojis baznīcu, lai cilvēki varētu uzzināt, kas ir Dievs, kāds viņš ir, lai viņš varētu pareizi ticēt, saprast. Un mēs, katoļi, pamatojamies uz fragmentu Mateja evaņģeļa 16. nodaļa, no 18. līdz 19. pantam, kur Jēzus pateica tādus vārdus apostolim Pēterim: Tu esi Pēteris, ko nozīmē klints, un uz šīs klints es uzcelšu savu baznīcu. Un ēles vārti to neuzvarēs. Protams, ir arī citi fragmenti, kas norāda uz to, ka baznīcai ir dievišķa institūcija. Dzirdam tādus pārmetumus, ka baznīca izveidota, lai kontrolētu cilvēkus. Tas nav nekāds sakars ar Dievu. Bet svētie raksti mums liecina kaut ko citu. Tie, kuri noliedz baznīcas institūciju, meklē atbildes tikai svētajos rakstos. Bet jautājums paliek tad cits. No kurienes mums ir tie svētie raksti? Kas to ir uzrakstījis? Neatradīsiet arī svētajos rakstos atbildi, kur Jēzus pateica: ejiet un lasiet, ejiet, saņemiet šos rakstus. To viņš ir devis, uzticējis apustuļiem. Sākumā izveidojot baznīcu, sākumā izveidot hierarhisku struktūru, uzticot apustuļiem, un tā kā mēs saucam sukcesiju, tālāk vāras nodošanu, un tikai no tās autoritātes izveidojas arī svētie raksti, kas bija svēta gara iedvesmoti, protams, bet ar autoritāti apstiprināti. Līdz ar to mēs nevaram runāt par ticību, par Dievu un tādā saprast un sarunāties ar viņu bez baznīcas. Mateja evaņģēļa 18. nodaļa, Jēzus pateica tādus vārdus: bet ja viņš tiem neklausa, tad saki to baznīcai, bet ja viņa neklausa baznīcu, tad lai viņš tev ir kā pagāns un muitnieks. Jēzus pateica: vara pieder tai autoritāti, kur es nodevu tiem apustuļiem. Viņam ir atslēgas svēto rakstu skaidrošana. Ne tikai svēto rakstu fragmenti, bet arī pirmie baznīcas tēvi, pirmie kristieši. Svētais Ignācijs no Antiohijas pateica tādus vārdus: cilvēks nevar uzskatīt Dievu par savu tēvu, ja viņš neuzskata baznīcu par savu māti.